Par to, ka Jūrmalciemā jābūt savai skolai, 1935. Gada janvārī lēmusi Nīcas pagasta valde, jo pirms tam bērnu apmācība notikusi nepiemērotās telpās. Tā paša gada oktobrī jaunbūvētās skolas durvis vēruši 50 skolēnu. Sākumā te bijušas 4, tad 5 klases. Sākoties Kurzemes katlam Jūrmalciema ļaudis devušies bēgļu gaitās un skola slēgta, taču pēc kara tā atkal atjaunota. Tad gan skolīņa bija izpostīta, nebija ne solu, ne logu, ne durvis, jā, solus bija izmantojuši vācu karavīri kā kurināmo. Un tad uzņēmīgi zvejnieki 48. Gada bēgu posmā uzrunāja tos skolēnu vecākus, kāpēc gan bērni ir jāsūt uz Nīcu skolu vai citu pat sūtīja uz Liepā. Kad varam atjaunot šo pašu skolu, lai mums šeit pat ciemā ir savu skolīgi. Toreiz bija tā kā pēc kara, nekas jau nebija remontēts. Bija klases, šeit bija klase, te bija klase, augšā bija klases. Un bērnu bija daudz. Kad sāku nākt skolā, sākās cita dzīve. Un skola daudz iemācīja. Skola ir dārga manta. Skola Jūrmalciemā pastāvēs līdz 1969. Gadam. Kā zīst bijušie skolēni, tad par šeit pavadīto laiku vissiltākās atmiņas. Un tā es varu apbrīnot, ka varēja vienā klasē četras klases vienā telpā un skolotāja vienu, un visiem uzdevu, kaut ko atprasīja, bet visi esam iemācījušies. Un Nīcā bijām it kā starp labākajiem. Šajā skolā iznāca diezgan maz mācīties, bet drīkstējām nākt mazie bērni savām māsām, brāļiem, līdz vecākiem, kas šeit mācījās. Atmiņa ir tāda, ka ai, atmiņa vienkārši ej no klases ārā un ej uz mājām. Man liekas, bija tāda liela klase, un visi mēs vienā klasē bijām un skolotāja Proševis atceros. Jaungada eglītes vienmēr bija ar pantiņiem jāskaitu. Jūrmalciem skolas 80 gadu jubileju veltītajā pasākumā piedalījās ap 60 bijušo skolēnu, kuru atmiņu stāstījumi būs vērtīgs papildinājums Nīcas novada izglītības vēstures lapusēm. Pēc pamatskolas slēgšanas ēka nav bijusi pamesta, te darbojušās dažādas iestādes. Tagad šeit atrodas ciema veikals un 5. Gadu arī sabiedriskais centrs. Ir divas interešu kopas, vienā ir vairāk tādi sievas gados un aizjomietis, kas jau 5 gadus darbojās. Un tad ir viena jaunāka grupa. Tur ir jaunieši, kam patīk, kas un strādājošie, kas pa vakariem atnāk un brīvdienās aizpilda šīs telpas. Viņi tāpat visu kaut ko izdomā interesanti, lai pašiem būtu interesanti. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.